Labdien visiem! Mani sauc Elīna. Šodien es jums pastāstīšu, kā Dievs mainīja manu dzīvi. Šajā draudzē ienāca 4 gadus atpakaļ. Toreiz šķita, ka savā dzīvē nevēlētos neko mainīt, viss bija labi. Lai gan vecāki pret mani bija ļoti stingri un audzināja ļoti konservatīvi, tomēr tas ielika labus pamatus manai dzīvei. Tomēr, uzsākot studijas, aizbraucot dzīvot uz Rīgu, uzsākot patstāvīgu dzīvi, es kļuvu izlaidīga, es kļuvu tāda neatbildīga. Man pasliktinājās attiecības ar vecākiem, jo sāku salīdzināt to, kā ir maniem draugiem ar viņu vecākiem. Un man šķita, ka mani vecāki nav tādi, kā ir viņiem, ka viņiem ir labāk, jo viņiem ir turīgāki vecāki. Mēs dzīvojam ļoti pieticīgi, un tagad šiem jauniešiem ir daudz vieglāk iekārtoties dzīvē. Tādu mīlestību kā viņiem es nesajūtu no saviem vecākiem. Viņi to mīlestību izrādīja citādā, bet esot bērnam, to mīlestību tādā veidā nevar saprast tikai caur darbiem. Tas, ka viņi neizrādīja mīlestību ar samīļošanu, ar kopā būšanu, nenozīmē, ka viņi nemīl. Viņi to izrādīja ar darbu, ko viņi iemācīja man darīt, un ar dažādām citām lietām. Un laikam ejot, man izveidojās tāda nepiedošana vecākiem, ka viņi man nevarēja iedot to, kas man likās, ka būtu vajadzīgs manā dzīvē. Sāku pret saviem vecākiem izturēties nepieklājīgi, runāt asi pretī, jo man likās, ka es pati labāk zinu, kā manā dzīvē ir jābūt. Šķita, ka vecākiem īsti neinteresēju, kad pēc vidusskolas vēlējos uzsākt mācības kādā augstskolā. Vecāki man teica, ka nu, uz turieni to nevarēs izdarīt, to tas nesanāks, jo tev nav tik gaiša galva, tev būs grūti. Un patiesībā tādas lietas manā dzīvē sākās jau no mazotnes, kad es mācījos skolā, kur arī skolotājs teica, ka nu, tev jau nav tā gaišākā galva, nebaidies, ka tev tur neizdosies. Un arī klases biedri mani tādā ziņā apcēla, kas kaut ko nevar izdarīt. Un vienmēr to dzirdot, man izveidojās jau tāds kā skaitām pantiņš galvā, ka es zināju, ka tas tā ir, un tā ir jābūt, un nekas to nemainīs, un tāda nepārliecinātība par sevi auga augumā. Jebkādā situācijā es baidījos izteikt savu viedokli, jo vienmēr zināju, ka man nav tas pareizais viedoklis, un lai labāk runā citi, jo viņi ir gudrāki. Un vienmēr un visur jutos nevajadzīga un nepieņemta. Problēma bija tajā, ka sevi nepārtraukti salīdzināja ar citiem un nespēja pieņemt un to, ko vecāki jau manī bija ielikuši. Uzsākot patstāvīgu dzīvi Rīgā, es biju tādā vidē, kas patiesībā mani degradēja, lai gan es biju ļoti aktīva studentijās un dažādās lietās, kur studenti velta savu laiku. Es biju šķietami aizņemta, bet tomēr tādā veidā es aizmaskēju savu tādu tukšumu, kas bija manā sirdī, nepārliecinātību par sevi. Un visām šīm lietām, ko es darīju kopā ar šiem jauniešiem, bija kāda blakne, kas bija alkohols, ballītes, un es sapratu to, ka īstenībā es to negribu darīt, ka tas alkohols man negaršo, man tas nepatīk, bet lai iederētos tajā kompānijā, es sapratu, ka man tas ir jādara, citādāk es būšu atstumtā un nevajadzīga tur. Es sāku aizmirst to, kāda es esmu pati, ko es pati vēlos, jo man nepatika tas, kāda es pārvēršos ar šo vidi, kādā es esmu. Tad kādu brīdi es aizdomājos par to, kad es agrāk taču ticēju Dievam, ka Dievs spēja atbildēt uz lūkšanām, man tas kaut kā pārdabiski uzrunāja. Un tad es sāku meklēt Dievu. Es aizgāju uz kādu draudzi Rīgā, es aizgāju uz dažiem dievkalpojumiem. Viss bija labi tikai tajā brīdī, kamēr es biju iekšā baznīcā, bet kad izgāju ārā, tad viss turpinājās pa vecam. Tad kādā dienā es satiku kādu meiteni no šīs draudzes. Viņa stāstīja par Dievu manai labākajai draudzenei, kura bija ateiste un neticēja Dievam. Viņa bija skeptiska par draudzēm un arī man teica, ka tur nav ko darīt. Bet tomēr tajā laikā, par cik es meklēju Dievu, man tas bija tieši interesanti. Tieši es atsaucos, sarunāju tikšanos ar šo meiteni, es viņu uzrunāju. Un pēc šīs tikšanās, tāpat dienā bija tāda mājas grupiņa, kuras uzreiz apmeklēju. Un man tik ļoti iepatikās, man patika visa tā atmosfēra, kas tur bija, man patika, ka tur es beidzot biju tāda samīļota un gaidīta. Tur nevajadzēja lietot alkoholu, ka tur bija
Es jutos tiešām pieņemta, jo es biju saprasta, tāda kāda es esmu, man nevajadzēja kaut kādu tur masku, lai mani saprastu un pieņemtu. Man patika tas, ka tur tika pārrunāts Dieva vārds, un es to tiešām beidzot sapratu. Man uzaicināja uz dievkalpojumu svētdienā, es aizgāju, un man ļoti patika, man patika viss, man patika mūzika. Man tas likās pārdabiski, ka cilvēki ir tik laimīgi, ka viss ir tik atvērti, un kad runāja mācītājs, un es beidzot sapratu katru vārdu, man likās, ka viņš runā tieši uz mani, par manu lietu. Liels pavēršies manā dzīvē bija draudzes trīsdienu seminārs Encounters, pēc kura es sapratu, ka katra lieta, kas ir bijusi manā dzīvē, patiesībā ir grēka sekas, ka Dievs nav paredzējis, ka cilvēkam ir tāda nepārliecinātība par sevi, ka viņam ir sliktas attiecības ar apkārtējiem, ka viņš nepieņem sevi tādu, kāds viņš ir. Jo Dievs ir paredzējis, ka mēs esam galva, nevis asti, ka mēs varam vairāk nekā mēs spējam iedomāties par sevi. Bet Dievam ienākot tavā dzīvē, viss grēka lāsts tiek salauzts, un tas tiešām tā ir, un tas ir pārdabiski, ka to nevar izskaidrot. Tādēļ tagad es spēju piedot saviem vecākiem un dzīvot ar brīvu sirdi. Man ir labas un saticīgas attiecības ar maniem vecākiem, un ar savu māmu mēs pat esam uzsākuši savu kopīgo biznesu. Es spēju izrādīt savu mīlestību arī citiem, jo tad, kad maināmies mēs paši, mainās arī pasauli mums apkārt. Pateicoties mācītājs prediķiem, bībeles lasīšanai, regulārai draudzes apmeklēšanai, mājas grupiņa apmeklēšanai, esmu kļuvusi disciplinētāka, patstāvīgāka, pašpārliecinātāka par sevi, spēju izteikt savu viedokli, spēju pieņemt arī kritiku. Caur personīgām attiecībām ar Dievu es sapratu, ka Dievs ir vajadzīgs katru dienu, nevis tikai divreiz gadā vai svētkos, kad Dievs ir svarīgs katrā mūsu dzīves darbībā, katrā mūsu lēmumā, jo viņš vislabāk zina, kas mūsu dzīvē ir vajadzīgs. Es tevi aicinu meklēt Dievu jau tagad, jo Dievs jau tagad var palīdzēt ap kādā lietā, kas tev ir. Viņš var atrisināt visas tavas problēmas. Dievs labāk zinās, kā tev palīdzēt.